Vispirms es gribēju teikt tā, pats pirmais, ka šo katlu mājas nodevu iepriekšējais priekšsēdētājs. Nodevu eksploatācijā. Es nācu darbā pēc mēneša. Un likās, ka viss ir kārtība, mums bija jāuzsāk apuri normāli, jo arī fonda atbalstīja, nu, oktobra mēnesī, un mēs šo apkuri arī uzsākām. Bet augusta mēnesī mēs konstatējam faktu, ka mēs šos katlus nevaram palaist. Fiziski katlus būzņiem ja nevar palaist eksploatācijā. Jo tādas problēmas, pēkšņi saka, tāpēc nevaram palaist, ka es lūku ogļu katli iegādāti, nu, un tālāk. Protams, mēs šo jautājumu atrisinājām. Bet neviens jau neticēja, ka mēs šo jautājumu atrisināsim. Un tad sākās šīs te lāvīna veidā process. Iepriekšējais priekšsēdētājs rakstīja sūdzības uz visām instancēm, kur vai sauc iedzīvotājs sapulcis, ka lūk, esot iegādāt oguļu katli, tāpēc arī mēs to apkuri nevaram palaist. Bet mēs šo apkuri palaidām uz atjaunojumu resursiem. Katli darbojās jau otro mēnesi valstī. Mēs sildām ekonomiku, viens mazs novads pa 290 tūkstošiem latu, ko mēs maksājam pa gāzi Krievijā, bet šī nauda paliek šeit pat Latvijā paliek, 290 tūkstoši lati. Ir 8 darba vietas, 10, ropažos pa 10 santīm lētāks apkurīt nekā ar gāzi, tur silokoga ciemā ir 12 santīmi lētāk uz vienu pa gāzi. Plus arī uzņēmēji, zinot, ka mēs esam uzbūvējuši katlu māju uz granulu apkuri, vietējo granulu ražošanu uztaisīja nelielu. Viņi arī domā, kā biznesu attīstīt. Tā kā notiek šis biznes šeit uz vietas, mums pasaka fondi, ka lūk, ka mums jāatmaksā šī nauda. Nu, es uzskatu, tas ir ļoti netaisnīgi. Tas ir principā netaisnīgi. Ja mēs kurinām uz atjaunojumu resursiem, mēs CO2, mēs līgumu izpildām, pilnībā izpildām līgumu CO2, bet uz pieņēmumu bāzes, ka lūk šie katli, uz katlos neiegūst liederību, tur 85% jābūt katlu liederībai, tas ir tāda lieta, uz to var apmēram balstīties un noņemt visu finansējumu, nu tas jau nav godīgi. Kas notiek, ja mums būs finansējums jāsamazina? Protams, nekas briesmīgs nenotiks. Ir vairāk risinājumi. Kādā gadījumā mēs zaudēt nepaliks, jo tas ir biznes, kā jūs zināt, apkuri, tomēr tas ir biznes. Un jau vairāk uzņēmēji ir interesējušies, ir privāti uzņēmēji, kuri gatavi pārplikt šo projektu. Un mēs šo naudu atgūsim. Bet vai kurinās atjaunojumu resursi, to mēs nezinām.